Pēdējā laikā ļoti liela uzmanība tiek pievērsta pārāk lielai kaloriju uzņemšanai, kas neapšaubāmi rada nelabvēlīgas sekas veselībai. Bet nemazāk aktuāli ir gluži pretēja problēma. Malnutrīcija ir situācija, kad olbaltumvielu, enerģijas, citu uzturvielu deficīts rada uzskatāmas ķermeņa masas un audu izmaiņas, un sekas ļoti nelabvēlīgi ietekmē veselību un tālāko prognozi. Kādi ir malnutrīcijas cēloņi? Cilvēks uzņem nepietiekami daudz enerģijas, nepietiekami daudz olbaltumvielas. Iemesli ļoti dažādi. Tā var būt nabadzība, tā var būt fiziska nespēja aiziet pēc ēdiena, pagatavot ēdienu. Tie var būt, piemēram, rīšanas traucējumi, kad nevar norīt parasto ēdienu. Tā var būt depresija, apātija, izteikts apetītes trūkums un vēl ļoti daudzi citi iemesli. Nākamais cēlonis – cilvēks uzņem pietiekami daudz kalorijas, bet kalorijas neuzsūcās. Un arī daudz iemesli, visbiežāk tie ir gremošanas trakta traucējumi, pēc zarnu operācijām smagas zarnu slimības. Un situācijas, kad ir smaga slimība, smagu slimību gadījumā organismā aktivējas iekaisuma procesi un veidojas katabolisms. Tātad pārsvarā notiek noārdīšanās un organisms zaudēs savu masu, zaudē galvenokārt muskuļu masu, bet vēlāk tie arī iekšēji orgāni, un kas ir ļoti svarīgi, mainās imunitāte. Pretošanās jebkura veida infekcijai pagarinās atveseļošanas laiks, vairāk tiek lietotas antibiotikas un arī pieaug mirstība. Tātad jāuzsver, ka vairāk uzmanības ir jāpievērš veciem cilvēkiem, un ne tikai veciem slimiem cilvēkiem, bet arī vientuļiem cilvēkiem, kas dzīvo vieni vai arī sociālās aprūpes iestādēs. Veids, kā atpazīt malnutrīcijas risku, ir pavisam vienkāršs. Proti, ir jānoskaidro, vai cilvēks nav zaudējis svaru. Ja zaudē vairāk kā 10% no svara, tas jau ir bīstami. Jānoskaidro, vai cilvēks mazāk neēd pēdējā laikā, pēdējā mēneša laikā vai pēdējās nedēļas laikā. Vienkārši pajautājot, vai apēd pusi vai varbūt pat mazāk kā pusi no parastā ēdiena daudzuma. Tad ķermeņa masas indeks, tātad auguma svara proporcija. Un, kas ir svarīgi, ka šajā situācijā jau ir jāpievērš uzmanība slimiem cilvēkiem, ja ķermeņa masas indeks ir zem 22, kas citādi ir normāli, un vecākiem cilvēkiem zem 20. Un tātad, ja slims cilvēks ēd mazāk, zaudē svaru, un vēl, ja ir vecumā virs 70 gadiem, tam noteikti ir jāpievērš uzmanība un nepieciešama palīdzība. Un ar malnutrīciju var cīnīties.